Nu pat kā sācies 23. Festivāla sporta, kur kā ierasts ir iespēja baudīt plašu klāstu pasaules mūzikas. Kas palīdz šim festivālam saglabāt virzību tik ilgā laika periodā? Katra grupa rada kaut ko savu, bet, protams, citkārt balstoties gan uz savas tautas tradīciju, gan uz citām visām tautu tradīcijām, kas kaut kā ir klejojušas pāri konkrētai grupai un pieredzei. Un tas rada tādu milzīgu brīvības sajūtu, kas mūsuprāt ir ļoti svarīgi ļaut attīstīt arī šeit Latvijā. Viens no festivāla mērķiem ir veicināt mūziķu sadraudzību. Piemēram, pirmajā vakarā klausītājiem bija iespēja dzirdēt krasi atšķirīgu tautu mūzikas iezīmes. Festivāla atklāja somu grupa Okra Playground, kuri mūzikas veidošanā spēlējas ar somu tradīcijām, lai jaunā mūzikā vēstītu par tautas saknēm. Es domāju, ka mainīgums, spēks un patiesums pret sevi ir galvenās tēmas, kas parādās mūsu mūzikā. Mums patīk dziedāt par to, kas mūs iedvesmo, tāpēc šajā mūzikā ir daudz no tā, kas mēs paši esam. Savukārt vakara otrajā daļā bija dzirdami par velniem sauktiem mūziķi no Kanādas. Mūsu galvenais mērķis ir savu mūziku veidot svētku, balīdz sajūtu, lai satuvinātu cilvēkus koncertos, lai cilvēkiem būtu iespējas labi pavadīt laiku. Mūsu iedvesmo vieta, no kuras nākam, mazs ciemats Kanādā, par ko ļoti lepojamies. Kultūra ir ļoti svarīga mūsu ciematā. Turklāt mums ir arī daudzi draugi mūziķi, kuri iespaido mūsu izpausmes veidu un iedvesmo, tāpēc šī reģiona mūzikas iezīmes parādās arī mūsu darbos. Viņi spēlē ļoti dejojamu mūziku. Es arī šo iespēju izmantoju. Nu, nevienmēr ir tā, ka tu koncertos vari dejot vai gribi dejot, bet nu, šeit tad kolosāla atmosfēra ārā. Mums jau latviešiem ir raksturīgi tas, ka vajag to ledu salauzt. Nu, kad reiz tas ledus arī bija salauzts, tad nu, beigās mums tas tāda kaut kāda brīdi sanāca, ir forša deja koncertu ballīte. Es nebraukāju daudz festivāliem, bet šeit man patīk tas, kad grupas ir pirmo reizi dzirdēts priekš latviešu ausīm tā teikt. Kad es atbraucu, es vispār nezināju, ko gaidīt, un man ļoti patikās pirmā grupa no Somijas, Orka Playground. Un man aizrāva tas, ka viņi nav samākslotu skatuvis, ka viņi brīvi, un es baudīju viņu kvalitāti. Festivāla koncerts ir iespēja apmeklēt vēl šovakar Fon Stricka villā un rīt Brīvdevas muzejā. Un Zvejnieca un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.